Re, viss ēters ir te! No 69 obligāti nojaucamajiem pieminekļiem, piemiņas akmeņiem un vietām atlicis demontēt mazāk nekā 10. Pie darba tikai šonedēļ ķeras klāt Krāslavas novadā, neskarts pagaidām ir arī piemineklis Rēzeknē. Tikmēr citas pašvaldības lēmušas nojaukt vairāk nekā uzdeva valdība. Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē lēš, ka demontēto objektu skaits varētu dubultoties. Turklāt atrasts arī viens nacistisko režīmu slavinošs piemineklis. Turpina Dinija Jemeļjānova. Atvēlot 4 mēnešus 69 padomju režīmu slavinošo objektu demontāžu, Saime un valdība uzdeva veikt 22 pašvaldībām. Vieni no pirmajiem darbus steidza veikt Mārupes novads, pārvietojot Skultes lidmašīnu. Pašvaldībā informē, ka tā drīzumā plāno iesniegt kultūras ministrijai 8 valstu aviācijas speciālistu atzinumu, kāpēc lidmašīnu neiznīcināt. Vairums pašvaldību demontāžu veica rudenī. Daudz viet mazos objektus, plāksnes vai nelielus akmeņus demontēja pašvaldību uzņēmumi vai iestādes, taču pārsvarā nācās nolīgt būvniekus. Atšķirībā no citām pašvaldībām Daugavpils dome nevien neatklāja būvnieku, bet vairāk atzīt, kas devis rīkojumu jeb organizējis demontāžu. Tikmēr citur vietvarās izteikuši vēlmi iznīcināt vēl papildus padomju režīmu slavinošus pieminekļus. Paši apsekojot savas teritorijas, konstatēja un iesūtīja papildus sarakstus. No šeit es varētu minēt, diezgan nopietni ir strādājuši gan Kuldīgas novads, Dienvidu Kurzeme, daudz cita Alūksne. Kopumā pēc pašvaldību iniciatīvas pārvaldē izvērtēta un pārsvarā arī apstiprināta vairāk nekā 70 objektu demontāža. Mazāk aktīvas uz to bijušas Latgales pašvaldības. Rēzeknes pilsēta un Krāslavas novads ir arī vienīgās teritorijas, kur vēl līdz pat šodien dienai demontāžas darbi nebija sākti. Krāslavā skaidro, ka vēl šo pirmdien nācās sākotnējos plānus grozīt, jo papildus 4 sarakstā noteiktajiem Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde lūgusi demontēt vēl vienu. Pārvešanai uz okupācijas muzeju vien nākamdēļ sāks gatavot 1994. Gadā uzstādītu nacistisko režīmu slavinošu pieminekli. Otto Lancelette, ja nemaldos, tas bija tātad šīs Vācijas armijas ģenerālis, kura radinieki vēlējās uzstādīt pieminekli viņa bojājas vietā, bet tas tāpat tās slavina militārismu. Vēl vairākas pašvaldības paudušas interesi saglabājamos pieminekļu fragmentus paturēt sev, proti izvietot pašvaldības muzejos. Likums gan to neļauj. Fragmentus jānodot okupācijas muzejam un vismaz pagaidām tos aplūkot nevarēs. Muzeja direktori informē, ka gan bronzas statuja no Liepājas, gan bareljefs no Daugavpils slēgtajā krātuvē Jelgavas novadā jau nokļuvis. Šie objekti līdz vēl nesenai dienai nebija tikai vēstures liecinieki vien. Tie tomēr pildīja savu propagandas funkciju vēl joprojām, un līdz ar to šādu objektu eksponēšana tuvākajā laikā, manuprāt, nebūtu nevēlama, neliederīga. Tieši objektu pārvietošana līdz okupācijas muzeja angāram sagādā vislielākās izmaksas, pauš vairākas pašvaldības. Līdz šim vēl neviena pašvaldība nav saņēmusi valsts daļu demontāžas izmaksu sekšanai, apstiprina kultūras ministrijā. Saldus un Augšdaugavas novadi ir pirmie, kas iesnieguši nepieciešamos dokumentus, bet tos plānot sākt vērtēt novembra beigās. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.